Paņemsim. Tā kāds jau ir izgājis ārā, paņemsim ātri lidmašīnas. Kā jau es sākumā. Es redzu tikai vienīgā veida unītas, kas ir jāizsauc tās lidmašīnas. Iznīcinātājiem. Raķitēm gaisa. Nav šī pret lidmašīnām, man pret labi tevi. Un zinītkas. Jo mēdz būt gadīties tā, kad pretinieks izlido, es nezinu, 20, nu labi, ne 20, bet 10 lidmašīnā. Tā arī mēdz gadīties. Labi, izvietošu savus patriotus šeit kaut kur. Line of coordinates. Jā, pirmās lidmašīnas. Kāpēc lidmašīnas cilvēki ņem, tāpēc, kad... Spēlēs pa amerikāņiem pret Krieviem. Mūsu nācijā arī ir... Ziņi, kas esam strādā. Es zinu, interesanti, bet principā vajadzētu būt tā, ka... Es no F15 es vajadzētu to migu. Jo parasti cilvēks reti izmanto tehniku, pārzastāt tehniku un mašīnas, lai pārdāt savus kainiekus. Kā mēs redzam, sajūzņiks. Sajūzņiks, jā. Sajūzņiks izmanto tehniku un reko viens helikopters. Es principā izmantoju tikai helikopters, jo ar mašīnām, nu, zaibjošu lidot. Tāpēc mēs ņemam ātri aerobornus. Desantniekus. Un lidojam. Un lidojam šajiem. Vienu lidmašīnu mēs paņemsim. Šajieni. Lidmašīna. Helikopter. Šinuks. Un transportnieku helikopters. Šinuks, jā. Tā ielē daudz cilvēki. Un galvenais vanaks. Krieviem īstībā ir kurtāks helikopteri, nu, nezinu pa ātrumu ziņā, bet tilpības vietā tas pats Black Hawk, jā, viņš 80, jā, viņš 80 tikai maksā. Krieviem miškas astotās, viņas maksā 80 punktus, 100 punktus, bet viņos ielien vairāk, tikpat, principi, nu, labi, bišku mazāk pa činuku, pa činuks maksās 140. Nošim, ir savi plusi, ir savi mīnusi, izsēdināsim desmit šeit. Tā kas man ir zinītkā. Nā, laikam, tu vēl apšāk pēc zinītkā. Sajūtas arī sēdien saugas kainīgs. Nā, labi, pēc mītīgs. Es varam vienu paņemt. Šeit kā kā? Pazīcijas. Mani parasti kaut kādi kainieki bez... Parasti amerikāņu desantnieki, viņiem ir RPG-škas. Jā, nu bazukas uz mugurām, kas vēl kaut kur 100 metru attālumā. Principā, ja vajag... Ja vajag... Paņem. Izsēdīsim. Izsēdināsim kainieku šeit. Tā, zinītkas. Es neesmu radar.
Neliksim blakus viņiem viens otram. Ai, blēļa. Sēdi vērā. Infantry here, we are engaged! Air defense here! Tā, nu tas ir drons un transporta kuģis. Tas ir laikam taisīs izsēdzi no desmitiem. Jā, viņi desam. Jā, tas ir tādos parasti izsēdiem. Nu, tur var tankus tajā lidmašķinā. Nu, protams, vieglos tankus izsēdiem. Kurā gadījumā patīk. Vieglas tankus un kainieks, nu, principā diezgan daudz, ļoti daudz, maksā par diezgan daudz punktus. Nu, vēl startēja, cik tur dot, tas ir 1000 punktus, tu vari principā iesēdināt visu nelielu armiju lidmašīnā, jā, un iesēdināt, piemēram, šeit, jā, tu turēsi. Pirmkārt, tu pirmās tiks līdz šajienai, ja, protams, pretinieks neizmanto lidmašīnas arī vai helikopterus. Ja viņš braucē mašīnām, un pirmais tiks, es iekuru, nu iesēdēsim, iesēdēsim pēc ievēl. Mēs redzam pretiniekus. Man ir kaut kāda lidmašīna. Kur ir mana lidmašīna? Airstrike is go for effect. Tā skatāmies, ka viņš palaidīs raķeti. Coordinates received. Commencing attack. Roger that. Strike area confirmed. Tālāk bumbas jānāk. Nu neko raķetes lido, man jās. Prieks nevis. Man lidušīts ar šajā nemazīt. Zinītku viņam atrodas šeit, skaidrs. Infantry here. 5x5. Mana zinītka, nu kā vienmēr nomāzē, bet nu labi tā, vispār vajag ātri pasūtīt viņiem. Patronas jau. Nu, tajā brīdī es skatos pretinieks vispār neiet, nedodās uzbrukumā, parasti šeit ir baigais kautiņš. Man neko kaut ko veda. Jā, aiziesim abiem. Infantry at your orders. Nē, šitā. Infantry reporting in. Look alive! Principā šeit baigais kautiņš notiek šeit reti, tad, kad iekaro šo. Šeit arī baigais kautiņš notiek, kad viņš var apbraukt pretinieks. Šeit reti, nu tā, kad šitās divas ir zaudēts, tad viņš iet šeit. Nezinu, kāpēc, bet centru arī neviens neaiztiek. Es parasti, nu, kā arī pretinieks, kā arī sajūzņiki, viņi nekad centru negrib ņemt. Es parasti iekaroju, nu, kā iekaroju, es ieņem pozīcijas, iekārši tas te čelīts parasti pāris divīzijām, vienībām. Un sēžu vienkārši, principā, vienkārši sēžu un matām apšaugu raķitēm un ar artilēriju. Šobrīd artilērijas manā nav. Bet tuvākajā brīdī taisies paņemt tā, vai principā grafika. Jā, visi tur tuvojās. Man patīk mājas, kā uzīmēt. Īstībā, man patīk, ka slikti, jā, visi ir tā ķipā. Bet tā loka, visi tā kā. Kad slokas atšķirās, jā.
Labi, nē, nu. Plus mīnus atšķirās. Nav viss vienā. Dizains, māja dizaina, viņš krus man patīk. Nu, pieņemsim pat šito, tad paņemsim daudz stāvīgā. Rīgā jau ir kaut kāds tāds 9 stāvīgās. Bet šeit reku vēļas žāvējās balkonī, nu, vopšim, ir pastrādājuši. Jūtās, ka te kaut tam ir kāds dzīvo nekāds strateģijas pār citās, ko vienkārši mājas tā kā vakar uzcelts un mēs viņas nedzīvo. Nu, skaidrs, ka atkārtos, bet nu, tāpat tas kaut kā omulīgi. Tā, tad mēs tagad paņemsim mans raķešnīts. Labi, izvietosim viņus pie baznīcas. Pat baznīcas viss ir vienāds. Var redzēt, čalītiņu nav ieslēgts. Viņai vispār nav ziņas, kas vajag par vienu ziņu, ka no otru. Šitā neredz neko, jo viņi taču māja priekšā. Jā, tas te gan neizskatāt baigpārši. Pavisam aizvedmājums neredz to, ko man te nav. Labi, labi, labi. Tas ir beta tests, kurā var piedalīties principā jebkurš. Kā mēs par tankiem darīsim? Helo, tā arī sāks. Es pāras pamalām izvietoju, jo bieži vien... Kā bieži vien, labāks nestāvēt blakus pie patronām, jo ja kāds iešo blakus vai vienkārši, tieši pa viņu tā uzlaižās gaisā, ka visu nospratu. Jo tālāk, jo labāk. Labi, paņemsim. Es tad nezinu, kur tie tanki ir. Viņi var aizbraukt uz šeit, viņi var iebraukt te. Ja vienkārši viņi stāv. Longbow awaiting mission. Rocket artillery ready, sir. MLRS ready to fire. Es ceru, ka viņi ielīdīs šajās mājās. Pretinieks. Jā, viņš ielīd. Longbow at your command. Pārlādāsim mūsu. Longbow reporting in. O, artillery. Kruti. Kruti. Jā, baigi lago pie... Nu, tas ir kodola raķeta. Nu, es palicu bez savām raķetiem. Zaibis. Vārda. Baigi kruti.
spēks. Nu jā, vajadzēja tuvāk, tāpēc ir gribēja, lai šeit viņas stāv manas raķetītes, jo te ir vismaz mans... ...manas ziņiskas piesas lidmašīna, kur pielikot. Iesēdams ir šeit. Longbow copy. Flying there. Piesaksim, helikopter. Awaiting mission. Heavy transport ready. Nap of the Earth flight. Let's get a better picture. Longbow at your command. Viņš nav iestāds radaru vidmežotam, tie. Jā, paskaidrās, tas ir vienkārši spēlēt. Jā, labi, dosim tie helikopteri sturienā. Kā jau kaut ko palīdzēs. Tā, tur savāca pilotu. Manam sveizņikiem ir kā ir. Lēn tādas jūk mūdžu vēl kāds skrietājumā. Infantry here. Run as fast as you can! Quickly now! Kā notiek, ģipa Kaliningradā? Krievija. Uz tās... Infantry ready for combat. Infantry here, we're in combat. Krupi mani aerobani var... Mani desantnieki, viņus desantnieki. Krupi mani ir aizsardzībā māja. Bet tāpat... Negaidīti. Blit baigas pimps. Labi, es vēl nevaru savus patriotus, es savu patriotus atakams. Es viņš tās raķis nāc. Cūtīsim. Tanki jau šajā gājās. Jau pārliecināti, ka te tu tiksim gājās. Labi, šitiem mēs vienā kūlā. Nebiedām zelā. Nebiedās. Spēdējā. Roger Wilco. Flight plan confirmed. Longbow, standing by. Longbow, ready for combat.
fit for fight, sir. I want a base of fire in that building. Black Hawk at your command. Get out. Go, go, go. Low and slow. Low and slow. Типа паши разработчики тики сапруты, но крепить. Saucās grupa viņu tā tur stāju šo spēli stīlu pala laika tipa netālu pala laika bet izdod Eiropā nu vispār tipa šeit man te radar raķins. Tās divas raķetes struktūri. Vajagākais nesapēt tur, jā. Landscape designers, at your command! Vajadzēt drona izsaukt, lai izlūko. Affirmative. Establish a base of fire in that building! Blackhawks standing by. Savāc. Rocket artillery at your order, sir! Longbow at your command. Chalks on the deck. Fast landing assistance. What can I do for you? Moving out. Longbow. Rocket artillery at your command, sir. Longbow here. Roger Wilco. Flight plan confirmed. MLRS ready. Send fire mission. Direct fire engagement. Longbow reporting in. Attack coordinates received. Bumping up. Cik ir negaidīgi un jauki no mums būs. Mans izlūk drons izlūkoja. Longbow coming. Rocket artillery standing by. Shit, I'm out of there. I think that's me. Kaut kā baigi stūk, viņš dodas uz mašīnīs jau man nebija, jā, nebija. Labi, izmantosim šo kultu, lai papildinātu. Ah!
es ja godīgi baidos transportēt savu. Bet tam es atrodos it kā šeit kalns, kaut gan tur ir augstāk. Un šeit ir kalns. Šose zemīgi, ja. Vajadzētu izvietot laikam kaut kur tuvāk centram. Vispār principā būtu zaļi visu šeit kaut kur novietot. Bet te viņu artilērija viegli var apšaudīt man uz zinu. Jo principā divi patrioti un trīs šitie te SLAM RAM vienkārši iznīcina visu. Viss, kas lido pa viņiem un viss, kas lido. Protams, radījusā 10 km. Jā, man atmīnējas vēl. Skaidrs, ka reālajā dzīvē viņas tur lido brev 1000 km. Nu, es paspīlēju, protams, tālāk. Bet, nu, šeit ķipa. Vai tomēr helikopteram viņš šeit varētu lido. Piedāvām, viņi šeit ir... Man liekas, viņi šeit spēlē trietā šajā pusē. Mēs esam te divotā tikai. Principā vajadzētu es uzmūt. Vajadzētu pamēģināt. Paņemsim činuku. Paņemsim mūsas VDV-šņikus. Divas pat pusē. Nu, vairāk neko nevajag. Paņemt. Izsēdināsim šeit. Pārlādējās, liepas, tukši, raķeši nav. Longbow here. Tas gan nepatīk. Man laikās izlūpo visu manu skainieku. Longbow copy. Heading there. Gļuki, protams, šajā spēlē ir daudz. Esmu nereiz redz saticis tā, ka lidmašīna pieņemsim ir uzspridzināta, ja viņa paliek gaisā tā kā lidot. Viņa no viņas iznāk skaņa, nu viņa ir priznīcināta. Viss tā kā ir, bet vienkārši viņa stāv uz vietas. Helikopters arī šitā tā ekipa. Uz vietas palicis. Skaņa ir, viss ir un vienkārši. Bet nu... Es esmu, ko viņš gribēs tur iešā, kaut ko aķiti. Es nesaprotu, to tiešām ir pretinieks. Vai viņš grib, lai tur kāds ievieto savus karēvis. Vai viņa karēvi dodas kaut kur. Skaidrs. Tā pārlādās mūsu stīgeri. Šī mums dodas kaut kur mēli. Nesprāts. Interesanti šeit būtu iemākt to kaut ko. Landscape designers, at your command! Raķetes aizies. On my mark! Bet tiek tik tā. Moving! Rocket artillery at your order, sir! Blē, nu atkal čalim radaru nav ieslēgt. Nu, blē, tā, viņi būs sašāvs un kaut. Viņš nemaz neizsēdināt nevienu. Infantry ready for combat! Get your gear, we're moving out! Rock up, we're moving! All ass! Tigger team here! We have a building to secure! Man nav skaits viņš tur kā. Nu, nu, pasēšu tiem vēl. Rocket artillery at your disposal, sir! Kaut kā neaktīvi, vispār pasīvi aktīvi, bet es nesaprotu.
Mani būtu, es parasti spēlēju nevis no uzbrukuma, bet no aizsardzības iekaroju. Kaut ieņem pozīciju. No, antiradari laikam, ne? Labi, kur ir mūsu? Drons, paņemsim dronu šeit. Infantry here. Move your asses, maggots! Weapons team here. Weapons team at your command, sir. On the double squad! You like big guns too? Let's go, boys! Light 'em up! Weapons team at your orders. Heavy weapons team taking fire! Pārējais, viņš tur bija tur. Patrons viņam stāv. Jā, stāv. Turki. Nu ļoti nepatīkama situācija sanāca. Es tik saprotu arī te nevienu uzpazīmēt. Nē, šitiem gan iet labi uzbūt. Sespēlējušies. Infantry at your orders. Move your asses, maggots! Nē, vien nestās. Weapons team standing by. Anti-aircraft team standing by. That's a good idea. Maybe it was time. Regroup and move up. Infantry reporting in. Infantry engage in combat. Groups in combat, send your orders. MLRS ready to fire. MLRS reporting in. Unload coordinates received. Artillery moving out. To the missile age, choppers! Chinook, standing by. MLRS ready. Send fire mission. Labi, man baisi tas spītas, kas tur sēž. New heading set. Proceeding is frag. Heavy transport here. We're on the move.
Nu? Iedot ar zemieni. Lai tev tik dirsākos. At your command, sir. Heavy transport ready. Copy. Egressing. Get your gear, we're moving out! Shut up and let's go! Jēga no vēl viena atakams, ja es viņu nevaru izšaut. Landscape designers at your command. Roger, moving to next waypoint. Artillery relocating. Rocket artillery at your order, sir. MLRS ready to fire. Septiņas minūtes palika. Infantry ready for action. Rock up, we're moving. Blē, nu tas tā artilerija, raķešnīca, kas šāja, no šajienas, no šajienas. Vai krutā, viņa atāms. Distāts, no kuras viņa var strādāt, ir 2 km. Bet za to viņa principā visu sektoru var tā iznīcināt, ka tur neviens nepaliks dzīves. Protams, ir mājās esam. Rocket artillery ready, sir. Direct fire engagement. Ready for action. During the perimeter. Nu, reku, man raķet lidot, un ja es viņu zinu, ka sašās viņu lidošanas laikā. Vai arī ne? Ja tur tanku pavīdz tanku. Un ko tas šis izdienas? Pretinājies pilnipais zaudējies. Palikuši tikai 3 punkti. 3 tās točkas.
Viņš jau tā ir zaudējis. Es gribu doties uz Drone. Kā doties uz Drone? Es gribu iznīcināt viņam. Līdz pat tādiem arī gļukiem arī sāku raķeti, bet vien gaisā palik. Nav skaidrs, nu kā viņi lido jārā. Ko? Tā ir tā artilērija raķešnīca, kas šā. Es to raķešnīcu gribu iznīcināt. Heavy weapons ready! MLRS reporting in! Vai ar divām? Direct fire! On my mark! Weapons team ready! Operator here. Send mission. Sašos, ne? Šitā kāds action šajā kādā nebija, nezinu, man principā, kas es divus reizes noturējos, un kas ir vienreiz tāns uzbraucu, jā, uzbrukumā, otrreiz brunmašīnīts ar kainiekiem un viss, un beidzas uzbrukums. Vienu minūtu palikam, tas kā es beigā, mums ir vairāki sektori, kvadrāti vai kā es nosauku. Foxtrot, Echo, viņš tā. Infantry at your orders.
Move your asses, maggots! All in! Get your gear, we're moving out! Movies? I got infantry ready for combat. Ah, skaties, man pat ir kīlus otrā vietā pēc kīliem. 5000 kaut kas sašaut, un viņiem ir 8000. Zaudēts mani vismazāk, 3000. Nu, principā es jau saku vēl varēs. Ne, neuzbruku. Nē, es ar gaļu iebaļu. Kaut kā tā pretinieks jau godīja, ir, ko viņam divi. Trīs. Man liekas, es par šito čelīti arī karoju. Kā gan, ne fakts. Skufidon, Merin, Soviet Grenader. Es kā es čadīšu saspēlējuši, esmu kaut kāds ķīniec. Es zinu, kaut kāds ķīniec un, un kaut kas vēl. Ko vēl gribēju pateikt? Te var taisīt savas dekas, savus armiju. Jā, kur arsenāls, armijas builders, armijas taisītājs, jā, kur tu vari Krievas amerikāņus paņemt, divas armijas, jā, tur jūraskājnieks, jā, gaisas, nu, vadavešņiki, desantniekiem vai tanku brigādes, un tas pats arī ar amerikāņiem. Jā, jūraskājnieki, desantnieki un tanki, nu, tankus arī ar tev arī. Mehanizētā armija. Man pieņemsim amerikāņiem reku. Nu, es principā spēlēju tikai no šitiem te unitiem. Tanks principā neizmantoju. Kainieki, mani mīļākie ir aeroborni. Mehanizētos reti izmantoju. Un kavalerijas skauti. Trīs čalīši ar javelīnu. Nu, mīļākie helikopteriem. Ko es izmantoju. Šitais ir mans saucamais pažarnieku helikopters, tad kad atlido pretinieku helikopteri vai pretinieku lidmašīnas, es izsaucu viņu. Viņam ir 4 stingeri, kas ir pret lidmašīnām un pret helikopteriem. Mans vienīgais iznīcinātāji helikopteris, kā šturmaviku helikopteris, ja, ar 8 pretanku raķetēm un ar nav šī parastām raķetēm. Lidmašīnas. Kaut kā var nolaist. Lai neredzētu. Nu šeit tu izvēlies kādu mašīnu gribi. Dažādas. Arsenāls, kas viņās stāvēs, es pats izvēlējos, kas viņās būs. Kaut kā tā. Un krieviem. Mani varu un pamēģināt. Pamēģināt īstenībā tīrniekosam. Man patīk krieviem šis te SPG. Bez atkatkas. Krūti. Viņiem ir daudz patrās pirmkārt. Un viņš arī strādā pret kainiekiem. Arī pret tankiem un pret kainiekiem. Principā. Protams, stingeri. Nu, tie paši galā pret lidmašīnām helikopteriem. Ptūri, korneti un meķīsi. Arī tīrniekosam. Ot, es parasti, man liekas, šitie te gordo strilki, viņi ir ķipa kruti, bet pārsvarā, kad es viņus izmantoju pret tankiem, viņi kaut kādi neīpaši efektīvi ir. Kaut kā viņos, te ir cik 6 cilvēci. Nu, morskāja pihota, jā, jūraskājnieki, un vienkārši kruti čaļi un vedavēšņiki. Bet paši krutākie man patīk šitie te vedavēs pēc nās, viņiem ir... Es biju ļoti šokā no viņu RPG-š, kas viņi velk 700 metru attālumā. Parasti, ja mēs paņemam tos pašus vedavēšņīgus, arī kur 400 metri, nu tas ir defaults arī, tas pats arī amerikāņiem. Tur ir specializējušiem, nu, cik es saprotu, vienkārši daļa optikas. Arī kur šeit 300 par daļa optikas, moš vai kas. Arī kur viņam somiņā darst tā. Bot. Nu, protams, šitie te čalīši arī man patīk daļa uniformas. Birjovska. Krieviem helikopterīši, jā.
Arī 8 par tankiem. Hieromēs. Miška, ko es izmantoju, Mi 38. Ielien iekšā 30 cilvēki. Un šeit parastā miška 8. 21 cilvēks. Reku, 21 cilvēks, ja mēs paņemam 100, jā. Šeit 16, tad 21. Nu, tad vēl raķets jau pielikt skoti. Tā, 21, jā. Amerikāņiem tie jau tur ielien 12 cilvēki. Jā, viņš maksā lētāk. Jā, principā var pielikt vēl uzmetēji. Krūtu. Tad es atstāju, lai viņš man nemaksā dārgi. 12 cilvēki par 21. Skaidrs, ka viņš maksā 20 punktus mazāk nekā tas tur, bet tur tomēr 21. Tu vari 4 vienības bezmazē iebāst iekšā. Šeit reku 32. 32 činukā. Un tas te 30. Nu labi, te mazāk ieliena. Nu činuks pats. Nē, nu te ir tas Karova, bet es viņu neizmantoju, jo viņa ir milzīga. Reku 85 cilvēki. Viņa pirmkārt ir lēna. Kaut gan viņa nemaz nav tik lēna. Bet viņa maksā, arī nemaksā īpaši. 85 cilvēki, jopci. Tad man liekas arī pat kaut kādu mašīnu var ievietot iekšā. Jo ar činuku tu vari arī pat, es netīšā uzzināju to, ka tu vari arī kurš tiet činukā. Nezinu kā, bet ielien reku šitā te mašīnī. Viena. Nezinu. Nu, esmu redzējis reālā dzīvē tos Humvee, nu, Hummerus, viņus pārvedā, bet viņus pieķēdē uz trosē, vēl kā visi iekšā, fizilāžā liek. Mūs arī iekšā liek. Nu, un činuks ir ātris. 280, jā, un krieviem. Nu, vienīgais šitais ir 270, jā. 230. Krūts un ātris. Bet kaut kā tā. Labi, to arī beigšu.